Re, viss ēters ir te! Un varbūt maza cerība bija, ka kādreiz manus darbus pētīs kāds Latvijas literatūras pētītājs un tur saskatīs kaut ko no tā, ko mēs šeit iemantojām un ko mēs šeit, diemžēl, arī pazaudējām. Pēc 31 gada šī rakstnieka Gunara Janovska vārdi nu ir piepildījušies. Sērijā Es esmu klajā nāk romāns tieši par viņu, Mežakājie. Tajā rakstnieks Osvalds Zebris izsako Janovska radošajam un notikumiem bagātajam mūžam. Viņš to, ko pats bija tiešām reāli dzīvē pieredzējis, tātad gan bēgļu gaitas, gan brīvvalsts laiku, gan pēc tam iedzīvošanos trimdā, tātad gan Vācijā, gan vēlāk Anglijā. To visu viņš arī aprakstīja dažādus savas dzīves posmus savos romānos. Osvalds Zebris atzīst, ka atšķirībā no Janovska darbiem Mežakājie ir fikcija, kas, protams, balstās rakstnieka biogrāfijā. Romānā cilvēks raksta ļoti garu vēstuli savam vēstuļu draugam Anšlo Meglītim, kas tiešām arī bija viņa vēstuļu draugs ilgu gadu garumā. Un šī milzīga garā vēstule, ko viņš raksta savās vecumdienās, pārtop par viņa pēdējo romānu. Kas arī ir šis romāns? Romāna autors stāsta, ka ar Janovski kā literāro varonu viņš mēģina izprast, kā veidojas rakstnieks. Pirmā brīvvalsts karš, bēgļu gaitas un emigrācija, melnstrādnieku darbi – tas viss ir tikai fons, kurā Janovskis saraksta vairāk nekā 30 grāmatas. Viņam ir tuvu brīvības tēma, apziņa par agresīvu valstu nolūkiem un īpaša vieta latviskumam. Nosaukums Mežakājie ir saistīts ar to, ka Gunāram Janovskim bija divas stihijas. Viens ir jūra. Ja viņa tēvs bija kapteins un viņš arī pats gribēja kļūt par jūrnieku, bet nekļuva, jo tēvs viņam to neļāva. Un otra lielā stihija bija mešs, ar ko viņš īpaši, teiksim tā, saslima savā Anglijas periodā. Izdevniecības dienas grāmatas sērijā Es esmu kopā plānots izdot 13 romānus un tikpat monogrāfijas par latviešu literatūras klasiķiem. Par Janovski monogrāfiju gatavo Inguna Daugste Silsproģe. Jānis Lācis, Normunds Čirkste, Latvijas televīzija.